Re, viss ēters ir te! Kultūras ziņas jau atkal jāsāk ar jautājumu, kad tiks pabeigti jaunā Rīgas teātra remontdarbi. Tam būtu jānotiek pēc aptuveni 2 mēnešiem, 11. martā, taču tas nenotiks. Uzņēmums SBSC paudis, ka šobrīd pabeigt vien 70% darbu un iekļauties iepriekš apstiprinātajā termiņā nav iespējams. Teātris atbild ar protestu, neiestudēt jaunas izrādes. Nākamā pirmizrāde notiks tikai un vienīgi Lāčplēša ielas telpās un ne agrāk. Tā savos sociālajos medijos raksta teātra mākslinieckais vadītājs režisors Alvis Hermans. Viņa prāt, līguma laušana ar būvnieku nozīmētu darbu pagarināšanu uz 2 vai pat 3 gadiem. Savukārt valsts nekustamie īpašumi šobrīd nav gatavi būvniekam izmaksāt papildu avansu, lai darbus pabeigtu. Diemžēl pašlaik mēs visus līdzekļus esam izsmēluši, tāpēc apelējam gan pie līguma, gan būvnieka godaprāta, lai atlikušie darbi tiktu paveikti maksimāli ātri. Tā norāda valsts nekustamo īpašumu valdes locekle Jeļena Gavrilova. Plašāks stāsts par aktuālo jaunā Rīgas teātra būvniecības procesu šī vakara panorāmā.